Vai jau zināt, cik liela būs jūsu alga eiro un vai pārējais eiro ietekmēs jūsu darba, īres un dažādu pakalpojumu līgumus? To mūsu rubrikā Eiro Latvijā šovakar skaidros Līva Rauhmergere. Oficiālās valūtas nomainīšana valstī, protams, nenozīmē tikai latu nomaiņu uz eiro preču cenu zīmēs. No janvāra eiro redzēsim arī savās algas lapiņās un dažādos pakalpojumu rēķinos. Lai uzzinātu, cik liela būs jūsu alga pēc eiro ieviešanas, ir jāņem talkā jau zināmā formula. Proti, jūsu algas summa latos jāizdala ar oficiālo pārejas kursu 0,702,804. Tas pats darāms, lai uzzinātu, cik turpmāk maksāsiet, piemēram, par savu dzīvokli, telefonu vai komunālajiem pakalpojumiem. Par visām uzskaitītajām lietām un daudziem citiem pakalpojumiem arī esam slēguši līgumus, kuros, protams, šobrīd figurē lati. Vai šie līgumi pēc eiro ieviešanas jāpārslēdz? Īsā atbilde ir nē, taču lietas, kas jāņem vērā, un par tām nākamajā stāstā. Lai arī visi noslēgtie līgumi tik tiešām paliek spēkā arī pēc eiro ieviešanas, katram no mums nākamā gada sākumā jāuzmanās balstoties uz šiem līgumiem, saņemot naudu vai veicot kādus maksājumus. Ir iespējams gan nevilšas kļūmes, gan tīši mēģinājumi jūs šajā pārejas laikā apkrāpt. Visi noslēgtie līgumi paliek spēkā, nekas nemainās un šī te summa, kas ir iekļauta līgumā, tikai konvertējās uz eiro. Tātad faktiski tā rēķiniem jābūt tādiem pašiem, kā bija iepriekš, tikai eiro valūtā. Tātad, ja jums šobrīd ir noslēgts kāds līgums, kurā ir minēti lati, pēc pārrēķināšanas uz eiro šīs summas vērtība nedrīkst mainīties ne par vienu centu. Izņēmums gan ir algu pārrēķināšana. Neuztraucieties mazākas, tās kļūt nedrīkst nekādā gadījumā. Taču kādas ir šo pārrēķinu nianses, tūdaļ pavaicāsim grāmatvedēji. Jūs esat šajā uzņēmumā gan valdes locekli, gan arī pildu galvenais grāmatvedes pienākums. Un cik daudziem darbiniekiem būs jāpārrēķinās? Man nav gan vairāk daudz, kā 9. Izstāstiet, kā tad īsti tā algu pārrēķināšana notiek uz eiro. Jā. Tātad tā alga, kas tā summa, kas ir latos, ir jāpārrēķina pēc Eiropas Savienības padomes noteiktā valūtas kursa. Un tā kā algu nekādā gadījumā nedrīkst samazināt, tad ir tā, ka, ja veidojas 3 ciparais komata, tad, ja tas ir no 0 līdz 4, tad tas cents paliek nemainīgs, tiepšu mēs to 1 līdz 4 atmetam. Un, ja ir no 5 līdz 9, tad mēs drīkstam nopaļot uz augšu līdz pilnam centam. Jā, nu tā. Un vai drīkst apaļot arī vairāk, ja darba devējs tā grib? Jā, drīkst apaļot līdz pilnam eiro, pie kam šajā situācijā tad nebūtu jāmaina arī jāveic izmaiņas darba līgumos. Kā darbinieki satraucās, grib zināt vai neinteresējas vēl īpaši kādu tā algu būs pēc? Patiesībā man tūmā esoši ir diezgan mierīgi, jo ja viņi zin, ka ir viss izmaiņas noteikti pēc noteiktā valstī valodas kursa, tad viņi tam arī uzticās un gaida vienkārši to ciparu, kāds būs, kā tas izskatīsies iekšā eiro. Ir jāievēro noteikti likumā principi, tas ir, kā jau mēs minējām, attiecīgā zīmēs komata jānopaļo, un savukārt, ja darba devējs to neievēro, tad viņš ir pārkāpis eiro ieviešanas likumu un attiecīgi nav pareizi piemērojis šos eiro ieviešanas nosacījumus. Ja jūsu algas vērtība pēc eiro ieviešanas tomēr nepamatoti mainījusies, vai arī darba devējs uzstāj uz līguma nosacījumu maiņu tieši eiro dēļ un jūs nespējat vienoties mierīgā ceļā, jums, protams, ir pilnas tiesības vērties valsts darba inspekcijā. Bet, ja jums eiro dēļ ir problēmas ar kādu no pakalpojumu sniedzējiem, jūs varat vērsties patērētāju tiesību aizsardzības centrā.